Daugavpils pilsētas doma šogad ir sevišķi parūpējusies par savas pilsētas un novada mazajiem iedzīvotājiem. Sabiedrisko transportu bez maksas izmantos ne tikai visi pirmskolas vecuma bērni, bet arī pilsētas iedzīvotāji un Daugavpils ciemiņi līdz 7 gadu vecumam. To mācību gadu laikā varēs izmantot arī vispār izglītojošo skolu audzēkni no 1. Līdz 12. Klasei. Šie atvieglojumi ir pat lielāki nekā tādās Latvijas pilsētās kā Liepājā un Valmierā, kur visi pirmskolas vecuma bērni sabiedrisko transportu gan izmanto bez maksas, bet skolēniem ceļa izdevumi daļai tomēr ir jāsedz. Pašvaldība bija pieņēmusi jau pagājušajā gadā saistošos noteikumus un tādu lēmumu, ka tiks dotēta arī 100% sabiedriskā transporta izmantošana Daugavpils pilsētā, jā, visiem bērniem, un tas bija saistīts ar skolas apmeklējumu. Tas ir zināms atbalsts arī ģimenēm. Dažreiz arī izmanto arī bērni šīs iespējas arī apmeklēt dažādus pulciņus, pasākumus, teātri, koncertus, sporta sacensības un tā tālāk, jo apmēram viņu izmanto gan arī ap 8000 bērnu vispār izglītošo skolu. Daugavpils pilsētas pašvaldībai šāds lēmums izmaksājas diezgan krāvu summu – vairāk nekā 800 tūkstošus latu. 50% apmērā tiek dotēta arī profesionālo izglītības iestāžu audzēkņu sabiedriskā transporta izmantošana. Vecāki augstu novērtē to bērniem sniegtās iespējas gan pirmskolas vecuma atvesējumu, gan skolas vecuma bērniem pieejamās privilēģijas. Mums ļoti patīk, esam apmierināti. Tas bija negaidīti, ļoti ekonomisks solis. Tas ļoti palīdz arī laika ziņā. Puika pats var izvēlēties autobusu, ar kuru braukt. Var šo transportu arī izmantot, piemēram, apmeklēt teātri vai muzeju. Protams, šobrīd domājam, ja būs tāda iespēja, dēls apmeklēs kādu pulciņu. Jo mēs tālu dzīvojam, ja maksā, tad tas sanāktu dārgi. Bet ja tas būs bez maksas, tad viņam būs iespēja attīstīties. Viena biļete maksāt arī 10 centīmus, ja nepērc mēnešu biļeti. Ja mēnešu biļeti, tad bija 50% atlaide. Tie varētu būt 8-9 lati, bet viena alga tas ir jūtams. Protams, bērniem tas ir ārkārtīgi izdevīgi. Piemēram, mums Rīgā bērniem līdz 12. Klasē ir bezmaksas sabiedriskais transports. Bērniem ir nepieciešams izdomāt, lai viņš varētu aizbraukt uz jebkuru valsti, nav svarīgi vai ciemos vai pie vecmammas vai ekskursijā, lai viņš varētu izmantot sabiedrisko transportu bez maksas. Līdzās sabiedriskā transporta atvieglojumiem, sākot ar šo gadu, Daugavpilī skolēniem līdz 6. Klasei būs pieejamas arī brīvpusdienas. Vēl viena programma, ko uzsāka pašvaldība un šogad paplašanā, tas ir bezmaksas ēdināšanas nodrošināšana Daugavpils vispār izglītojošās skolās. Ja? Un šogad doma ir pieņēmas lēmumu, ka no 1. Līdz 6. Klasē tiek brīvpusdienas nodrošināt visiem bērniem. Ja? Ne tikai tie, kas deklarēta arī pilsēta, bet arī tie bērni, kas mācās no citām pašvaldībām, pilsētas arī skolās. Ja? Tā ka tā ir programma, ja agrāk bija no valsts finansējas tikai 1. Un 2. Klasē, un pašvaldība daļēji kompensē 50% apmērā tikai 3. Un 4. Klasē, dotē brīdī pilnīgi visas no 1. Līdz 6. Klasē šis viss sākums skolas posmas tiks dotēts un saņems brīvpusdienas. Pilsētas domas pārstāvi min, ka bezmaksas ēdināšanas programmu nākotnē paredzēts attīstīt, sekojot Eiropas valstu piemēram un nodrošināt brīvpusdienas skolāniem līdz 9. Klasei.